Smiltenes novads ir vieta, kur katru gadu notiek dažāda mēroga riteņbraukšanas sacensības. Jau otro gadu pēc kārtas tas vieno jauniešus riteņbraucējus. Smiltenes pagasta Kalna muižā pulcējas Latvijas lielākā jaunatnes riteņbraukšanas sacensību seriāla Cerību kausa sezonas noslēguma posma dalībnieki. Smiltenes posmā sacensības norisinājās MTB krosā pa Smiltenes tehnikuma un vecā parka teritoriju. 3, 2, 1, aiziet, aplausi! Aiziet, Lukas, straiks! Uz priekšu, ko tu te beigās skraties? Maut, savai augšā maut! Cīņa notika divās grupās. Pirmās zēnu un meiteņu grupas dalībnieki veica 5 apļu garu distanci. Viena apļa garums nepārsniedza 2 kilometrus. Gūstot pirmo uzvaru sezonā, šajā grupā labākais bija Rīgas riteņbraukšanas skolas Grīva riteņbraucējs Ivans Piškins. Es esmu ļoti priecīgs, jo negaidīju, ka uzvarēšu. Pirmajos apļos neizdevās būt pirmajam, bet pēdējā izrāvos un uzvarēju. Labākais kopvērtējumā šajā grupā bija zināms jau pirms Smiltenes posma. Rīgas riteņbraukšanas skolas Grīva riteņbraucējs Roberts Andersons. Viņš Smiltenes trasē finišēja 3. Smiltenes posmā tev 3. vieta, kopvērtējumā, jebkurā gadījumā 1. vieta. Tu tā apzināti palaidies šeit Smiltenē? Jā, vajadzēja komandas biedru palaist ātrā vienā. Viņš tiktu arī kopvērtējumā 2. vietā, tā kā tieši komandas darbs, kāpēc es paliku 3. Smiltenes posma meiteņu grupas konkurencēm, kur uzvaru guva Laura Belahvoščika, 2. vietu izcīnīja smilteniete Eva Elīze Leikarte. Grūti bija, daudz kalnu un nobraucienu. Bet tomēr izdevās 2. vieta. Jā. Kā tagad ietekmē šī 2. vieta, ietekmē tavu rezultātu kopvērtējumā? Kā tur ir? Kopvērtējumās 3. paliek. Kopvērtējumā meiteņu grupā labākā bija Kitija Siltumēna. Tikmēr jaunieši un jaunietes šajā pašā distancē mērojās spēkiem 7 apļos. Pēc pirmā apļa vadībā atradās Pauls Rubenis, kurš gan vēlāk piedzīvoja kritienu. Šo situāciju izmantoja Daugmala Vecmilgrāvis Murjāņu sporta ģimnāzijas sportists Kažis, kurš izrāvās vadībā un savas pozīcijas nostiprināja līdz finišam. Startēju no beigām, domāju, ka šodien nekas labs nesanāks, bet pavērsās tā, ka aizbraucu, bija situācija un aizbraucu atrāvienā un noturēju arī atrāvienu. Arī jauniešu grupā sezonas čempions bija noskaidrots jau pirms pēdējā posma. Arvis Rendors, kurš Smiltenes posmā finišēja kā 9. Jau pirms šī posma bija skaidrs, ka tu esi kopvērtējumā jau līderis, tad tu šodien tā neiespringi, jeb kaut kas cits bija? Nebija tā, ka neiespringi, vienkārši kalna riteņbraukšana tā kā nav man stiprākā puse. Un brauc kā sanāca un jā. Meiteņu jauniešu grupā Smiltenes posmā pārliecinoši uzvarēja Līna Svarīnska, kura ieguva arī čempiones titulu. Sacensību starplaikā aizraujošās un azartiskās ciņās sacentās arī paši mazākie Smiltenes un apkārtējo novadu riteņbraucēji. Eiropas sporta nedēļas ietveros norisinājās bija aktīvi bērnu riteņbraukšanas sacensības. Liels paldies visiem tiem smilteniešiem, kas piedalījās, ņēma dalību. Katrs dalībnieks saņēma arī īpašās bija aktīvu vestes, kuras noteikti noderēs arī tumšajos ziemas periodos, ņemot vērā laika apstākļus. Un, tā kā, jā, bija diezgan arī mazie sabrauci. Protams, ceram uz nākamo gadu, kad būs vēl vairāk. Šī gada sacensību sezona riteņbraukšanā tuvojas noslēgumam. Novembrī Smiltenē vēl gaidāms viens no posmiem Ārija Pizika kausa izcīņā velokrosā.